Neapskaužamā situācija Gazā cilvēkus dzen izmisumā. No ANO humanās palīdzības noliktavā gaišā dienas laikā izlaupīti milti, higiēnas piedarumi un citas pirmās nepieciešamības preces. Un šie cilvēki nekautrējās runāt ar medijiem, sakot, ja vien būtu izvēle, mēs to nebūtu darījuši. Mums nav miltu, nav ūdens, nav pat tualetes. Mūsu mājas tik iznīcināts. Nevienam mēs nerūpam. Mums bija nepieciešama palīdzība. Un mēs nebūtu laupījuši, ja nedzīvot trūkumā. Cilvēki ir izmisuši, viņi ir izsalkuši. Viņi pēdējās dienās nav saņēmuši nekādu pārtiku. Mēs zaudējām kontaktu ar saviem darbiniekiem uz vairākām stundām. Tāpēc palīdzības izsniegšana arī apstājās. Tāpēc tas kaut kādā mērā bija sagaidāms. Gazas joslā pakāpeniski tiek atjaunots internets un telefona sakari pēc tam, kad Izraela tos pirms operācijas uzsākšanas bija atslēgusi. Daudziem civiliedzīvotājiem sakaru atjaunošana nāca ar traģiskām vēstīm par uzlidojumos nogalinātiem tuviniekiem. Bet Izraela aizvien noraida starptautiskās sabiedrības aicinājumus uz pamieru un operācijas paplašina. Atgādinot, mēs šo karu neuzsākām. Naktī paplašinājām sauzemes spēkus Gazas joslā. Viņi pievienosies tiem, kas tur jau karo. Kaujas Gazas joslas ziemeļos turpinās. Mēs progresējam karā pēc plāna. Pakāpeniski paplašinām sauzemes aktivitātes. Izraels paziņojumi liek nojaust, ka plānotais sauzemes iebrukums ir sācies, taču notiek vairākos posmos. Atšķirībā no iepriekš veiktajiem nakts reidiem šoreiz karavīri Gazu nepamet. Cik daudz viņa tur ir, Izraela neatklāja. Pēc Netanjahu teiktā karavīri izvietoti pa visu Gazas joslu, bet visintensīvākās operācijas notiek ziemeļos. Turpinās arī uzlidojumi Hamas mērķiem no gaisa. Paula Markusa, Latvijas televīzija.